Un pirmais rezultātējs 100 metru skrējiens pirmajā etapā. Otrais etaps 200 metru skrējiens. Šitas ir tas viņu, tas ir līderis, no kas vinnēja 200 metrus. Šajā skrējienā izskatās ļoti saspringts būs finiša. 300 metri, 3 būs pieveikti un pēdējā aklī pagaidām. Rīga notur pārsvarējumu. Jelgavas pilsēta seko. Rīgas pilsēnes komanda vēl arī jādarbos. Nē, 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 nē